dziesma. Trīs sidraba upes tek, latviešu tautas dziesma Zigurda Turs apdarē, un Aibāliņi, Aibāliņi, latviešu tautas dziesma Arvīda Latpera apdarē.
Kuldīgas kultūras centra vokālais ansamblis Trifeles, vadītāja Agnese Čīče. Latviešu tautas dziesma divi, divi, kas tie divi? Latviešu tautas dziesma Āriešu Čepasta apdarē Es gulu, gulu. Un latviešu tautas dziesma Latvijas Voices un Lauras Jēkabsonis mūzika Jo dziedāju, jo skanēju. Divi, divi, kas tie divi, kas tie ziņa negulēja? Divi, divi, kas tie divi, kas tie ziņa negulēja? Meitiņ miega negulēja, raibus cimus atlīgāna. Meitiņ miega negulēja, raibus cimus atlīgāna. Puisīts miega negulēja,